Kopš kara sākuma starp Izraēlu un Hamas vairāk ebreju studenti vērsušies pie Rīgas Stradiņu universitātes administrācijas, ziņodami, ka viņi saskārušies ar naida kurināšanu un augstskolā nejūtas droši, vēsta portāls TVNet. Universitātē Panorāmai apstiprina, tā ir saņēmusi vairākas ziņas par nekorektiem izteikumiem, sociālo tīklu kontos, negatīviem komentāriem. Fiziski izrēķināšanās nav notikusi. Mums nav ziņa par fizisku ietekmi vai fiziskiem draudiem. Mēs esam dzirdējuši par tādiem emocionāliem konfliktiem. Mēs izlēmīgi un pilnīgi skaidri vēršamies pret jebkuriem draudiem, jebkuru, tādu neveselīga klimata radīšanu. TVNet runājas ar kādu studenti anonīmi, kura stāsta, ka draudi pienākot no viltotiem sociālo tīklu profiliem, reiz kāds students uz lekciju esot ieradies ar palestīniešu karoga zīmējumu uz sejas. Par konkrēto gadījumu universitātē gan nesot pierādījumu. Pašlaik Rīgas Stradiņu universitātē ir ap 30 studentu no Izraēlas, no Arābu valstīm mazāk, 5 no Irānas, pa vienam no Sīrijas, Libānas. Taču studenti, kas pārstāv ebreju vai arābu kopienas, nāk arī no citām Eiropas valstīm. Panorāma uzrunāja ārvalstu studentus, kas nāk no Izraēlas, taču no aptuveni 20 uzrunātajiem neviens nepiekrita runāt arī anonīmi ne. Kāds medicīnas students, kurš studē kopā ar abu kopienu pilsoņiem, Panorāmai anonīmi stāsta, studiju procesu konflikts neietekmējot, tas vairāk pastāvot interneta vidē. Esmu to manījis sociālajos tīklos. Mēs visi tos lietojam, atveram, skatāmies video, un tur tas viss ir. Bet lekcijās, tepat gaitiņos vai ēnīcā, nekur publiski Izraels-Palestīnas karš netiek pieminēts. Naida runu realitātē neesmu dzirdējis, bet sociālajos tīklos gan to esmu manījis, jā. Naida runu pret izraeliešiem vai arī pret palestīniešiem? Pret abiem. Rīgas Stradiņu universitāte pati vairākos gadījumos vērsusies valsts drošības dienestā un ir aicinājusi arī studentus to darīt, ja ir šādi gadījumi. Pagaidām neviens ārvalstu students no studiju procesa nav atskaitīts, jo atsevišķos gadījumos aizvien gaidot valsts drošības dienesta atzinumu. Varam apstiprināt, ka valsts drošības dienests ir informēts par radušo saspīlējumu Rīgas Stradiņu universitātes ārvalstu studentu vidē un veic situācijas izpēti. Pat laban dienas no plašākiem komentāriem atturēsies. Jautājums tiek izskatīts valsts drošības dienestā, un kamēr mēs nesaņemsim kompetentu slēdzienu, mums no pamata rīkoties, tomēr jebkura draudu, verificētu patiesu draudu gadījumā, mēs domājam, ka studijas nav iespējams turpināt universitātē, kurai, kuru pamatā ir akadēmiskums, sadarbība un miers. Tāpat situācijas skaidrošanā iesaistījusies arī Izglītības un zinātnes ministrija. Piebildīšu, ka daudz ārvalstu studentu no dažādām valstīm studē arī Rīgas Tehniskajā universitātē un biznesa augstskolā Turība, taču tajās nekādu konfliktu nav bijis, norāda abas augstākās izglītības iestādes. Vita Onstrete, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.